Getliņu poligona teritorijā šodien atklāja Austrumu Eiropā lielāko atkritumu šķirošanas rūpnīcu, kas gadā spēj sašķirot ap 300 tūkstošu tonu atkritumu. Jaunā rūpnīca atkritumu poligona izmantošanas laiku paildzinās vismaz par 15 gadiem, piebildīšu, ka sākotnēji bija paredzēts Getliņu slēgt nākamgad. Rūpnīcas atklāšanā klāt bija arī kolēģi Māja Migla. Konkursā par rūpnīcas izbūvu ar 10,5 miljonu eiro piedāvājumu pirms diviem gadiem uzvarēja kompānija Vidas pakalpojumu grupa. Puse no šīs naudas nāca no Eiropas kohēzijas fonda, otru pusi ieguldīja uzņēmēji. Rūpnīca atkritums šķiros trīs būtiskās frakcijās. No bioloģiski degradējumās masas Getliņa iegūs gāzi, elektrību un siltumu, tiks atgūts arī otrreizēji pārstrādājamās izēvielas, kas pamatā ir plastmasa un atdalīts arī krāsainais un melnais metāls. Kā iekārtas būs spējīgas atpazīt un atdalīt katru sastāvdaļu? Ir savas nianses ar to, ka, teiksim, bioloģiskie atkritumi ir fiziski mazāki, respektīvi viņi caur sietiem birst ārā un viņi tiek atsijāti tādā veidā. Attiecīgi plastmasas polimēru materiāli, gan PET pudeles ir vieglākas, viņas var dažādām gaismas straumēm pūšanu var nopūst vai atsūkt. Un, protams, jāpiemin, ka rūpnīcā ir vienas, šobrīd jāsaka, Baltijā viens no pirmajām iekārtām, kas ir optiskie skeneri, kas ar gaismas spektra palīdzību nosaka attiecīgi, vai tas ir tā plastmasa, vai tas ir kāds cits materiāls, un tādā tas materiāls un tā atšķiro. Mums ir noiets ļoti nopietnas attīstības posmas, bez kura tālāka attīstība Getliņa nebija iespējama. Ja mēs līdz šim visu vienkārši vedām kalnā, tad pēc rūpnīcas palaišanas mēs iegūsim jau ne tikai atkritumus, bet izēvielas, un tas dos iespēju nākamo soli spērt iet uz pārstrādi. Valsts prezidents Raimonds Vējons atceras, ka būdams jauns puisis tikko atnācis no Madonas uz Rīgu, pirms 20 gadiem ticis iesaistīts pirmajā Getliņa projektā. Un šodien viņš ir gandarīts par tā tālāko attīstību. Ir pieņemts, ka mēs savas rūpes par dabu, varbūt biežāk aprobežojamies skaistās tautas dziesmās apdziedot Latvijas dabas skaistumu, kalnus, upes ielies, bet aizmirstam par savu pienākumu. Pienākumu rūpēties par vidi, kurā mēs dzīvojam. Getliņa ir uzskatāms piemērs, ka tie cilvēki, tās pašvaldības, kas ir iesaistītas Getliņu apsaimniekošanā, rūpējās par vidi, kurā mēs dzīvojam. Getliņa poligonā noglabājamo atkritumu daudzumu jaunā rūpnīca ļaus samazināt par 90%. Līdz šai dienai uz kalnu noglabāt tikuši vest visu atkritumu. No pūstošās daļas jau vairākus gadus tiek iegūt biogāzi un ražot siltums un elektrību, lai audzētu tomātus. Māja Migla, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.